1921. gada 10. oktobrī durvis vēra tagadējā Malnavas koledža. Laikiem mainoties, izglītības iestāde nepārtraukti attīstījusies un 90 gadu laikā no Valsts Latgales lauksaimniecības vidusskolas ar 22 audzēkņiem izaugusi Malnavas koledža ar 600 topošajiem grāmatvežiem, lauku īpašumu apsaimniekotājiem un autotransporta speciālistiem. Mēs esam pienākuši arī pie 2011. gada, kad atkal jauna skolu apvienošana, bet Malnava kārtējo reizi tam ir sagatavojusies, kabineti ir pārkārtoti, jaunas iekārtas ir, mēs esam atbilstoši tam laika garām. Gadu gaitā audzis arī skolēnu zināšanu līmenis un prasības pēc augstvērtīgas izglītības, tāpēc pedagogi nepārtraukti mācās un pilnveidojas. Ir pastāvīgi jāmeklē žurnālos, preses izdevumos, internetā, ja? Un tas kaut kā liek iet laikam līdz, liek interesēties. Tu nevari tā vienkārši, es jau zinu, un aiziet stundā kaut ko runāt, jo tas skolēns jau ir izlasījis, daudziem ir savas zemnieku saimniecības, un viņi paši ir gudri. Šogad koledžā mācās 600 audzēkņi, bet kopumā šajā laikā Malnavu beiguši vairāk nekā 8600 jauniešu. Reizēm Rīgā un Liepājā un Ventspilē esot, no aizmugurēs pienāk klāt un saka sveicināti skolotāji, jo mūsu audzēkņi bijušie absolventi strādāja visā Latvijā. 90 gadu svinībām skolas kolektīvs gatavojies gandrīz gadu. Šovasar salidojumā pulcējās aptuveni 1,5 tūkstotis bijušu audzēkņu. Savukārt 10. oktobrī, kā skolas direktors teica, īstajā dzimšanas dienā kopā sanāca tagadējie audzēkņi. Sagatavojam svētku pīrāgus, nu to nebija daudz, tikai 60 kilogrami, un Krūmiņa nams Madonā visu nakti esot cepuši, lai pirmdienas rītam viņš būtu bijis. Ziņu par koledžas dzimšanas dienu bijušajiem un nākamajiem Malnavas audzēkņiem aiznesa 90 baloni, bet lai pat visaizmāršīgākie atcerētos, cik veca ir Malnavas koledža, jubilejas reizē skaitlis 90 parādījās it visur, gan uz sienām un stundu sarakstā, gan arī mācību vielā, nevien matemātikā un grāmatvedībā, bet arī pārējās stundās. Angļu valodā bija jāpild uzdevumus, vajadzēja dzejolīti rakstīt sakarā ar 90 gadiem. Svinībām beidzoties, darbi skolā turpinās, lai arī pēc 10 gadiem, sagaidot 100. jubileju, Malnavas koledža sevi lepni varētu dēvēt par visas Latgales un Austrum vidzemes izglītības centru jauniešiem, kas savu dzīvi nolēmuši saistīt ar lauksaimniecību.